Re, viss ēters ir te! Jau 126 stundas rita labdarības maratons dod 5. Izskanējušas simtiem skaistu dziesmu, iedvesmojušas sarunas un mūziķu dzīvās uzstāšanās stikla studijā. Un viss vēl joprojām turpinās. Ik viens vēl var paspēt piedalīties un ziedot, lai veidot labāku nākotni cilvēkiem ar funkcionāliem traucējumiem. Un šobrīd tiešraidē pieslēdzamies dod 5 stikla studijai, lai uzzinātu jaunāko maratonu norisē. Sveiki, kolēģi! Sveicināti trešdienā. Jums jau 5 dienas pagājušas stikla studijā, kad jūs vērojat dzīvi, kas rit garā. Esat uzņēmuši ciemiņus, dzirdējuši daudz dziesmas un laikam arī daudz laba novēlējumu. Kas ir varbūt tās lietas, ko visvairāk tās labās domas, ko cilvēki mums apkārt sūta jums un mūsu maratona galvenajiem varoņiem, teiksim tā, kuriem mēs visi kopā gribam uzlabot dzīvi? Labvakar, Anda! Labvakar, Latvijas televīzijas pirmā kanāla skatītāji, sveiciens jums dienas ziņās. Visas dienas patiesībā mums ir sajukušas kopā un ir ļoti grūti patiesībā saprast, cik dienas mēs esam bijuši jau iekšā šeit stikla studijā un cik vēl ir atlicis patiesībā vairs nav pārāk daudz un es gribētu aicināt tik vienu, kurš vēl nav izvēlējies piedalīties labdarības maratonā ar savu ziedojumu, to darīt, nenokavēt līdz maratona beigām dienu un mazliet mazāk kā 4 stundas. Savukārt par visu labo un par labu vēlējumiem mums visiem pastāstīs Linda. Jā, mēs saņemam gan ziņas ar uzmundrinājumiem un pārsvarā mums tiek vēlēta izturība un vispriecīgākie, protams, mēs esam arī tad, kad mēs saņemam ziedojumu un tur komentārā ir pierakstīti daudz labu vārdu. Un kas ir pats svarīgākais, ko mums, kas laikam arī mūs motivē šai finiša taisnē, ir tas, ka cilvēki raksta, ka paldies, ka jūs likāt mums apdomāt, piedomāt par šo, jo ikdienas steigā mēs tiešām neiedomājāmies par šādu problēmu. Mēs saņemam ne tikai ziedojumus, bet arī zīmējumus no mūsu mazākajiem. Jūs varat redzēt, arī mums aizmugurē jau ir vesela galerija un daudz vēl gaida iespēju tur nokļūt. Un bērni arī raksta un novēl tiem cilvēkiem, par kuriem mēs šogad runājam, kurus mēs vēlamies atbalstīt, ka katrs ir pelnījis dzīvot pilnvērtīgu dzīvi, un mēs pelnīgi viņiem pievienojamies. Ir vairāk veidi, kā piedalīties labdarības maratonā dot 5 ar savu ziedojumu, tātad mājaslapā dot 5 LV. Tu var atnākt arī klātienē šeit līdz stikla studijai un ziedot ar skaidru vai ar bezskaidras naudas darījumu Circle K Dagvēles uzpildes stacijās, tas ir iespējams. Tu var arī piedalīties labdarības maratonā dot 5 izsolē, kā arī ziedot LV mājaslapā, taču šis ir tas svarīgais mirklis, kur mēs esam gaidījuši 24 stundas, tāpat kā jūs pie saviem televizoru aparātiem un arī jūs šeit klātienē doma laukumā. Man šķiet, ka mēs esam gatavi noskaidrot, cik esam saziedojuši līdz 22. decembra 18.00. 176.268 eiro! Mīļš, paldies visiem, kas ir to labo darbu izdarījuši, mēs neapstājamies. Mēs ejam uz priekšu līdz 23. decembra 22.00. Laiks arī iesaistīties tev, ja vēl neesi to izdarījis vai izdarījusi. Paldies, Anda, atgriežamies pie tevis.